Ko darīt ar nevajadzīgiem apģērbiem? Atdot kādam, izmest varbūt, nodot pārstrādai. Ja jums ir radies šāds jautājums, noteikti ir vērts ieklausīties ziņā, ka jau no šodienas varat iesaistīties tekstila izstrādājumu savākšanas kampaņas Stils tekstils otrajā posmā. Jā, tā ir iespēja nodot liekos tekstila izstrādājumus savākšanas mašīnu izbraukumos, kas līdz oktobra beigām piestās 10 Latvijas pilsētās. Siguldā, Madonā, Daugavpilī, Aizkrauklē, Liepājā, Ādažos, Saldū, Salspilī, Rīgā un arī Mārupē. Vairāk jautāsim Latvijas zaļā punkta direktoram Kasparam Zakolim. Labrīt! Jā, labrīt! Labrīt! Sakiet, tekstila šķirošana un savākšana, cik aktīvi vispār mēs esam šajā jomā, nu tā pēdējos gados, cik strauji gājuši iekšā un vai Latvijas iedzīvotāji to aktīvi pieprasa, izmanto? Vienā vārdā nepietiekami. Kopš 2019. Gada Latvijas zaļais punkts sadarbībā ar Eko Baltiju vidi izvietojuši konteinerus, un mēs esam devuši iespēju Latvijas iedzīvotājiem atbrīvoties no šiem nevajadzīgiem tekstila izstrādājumiem. Tomēr vēl joprojām kavējās varas gaitiņos normatīvais regulējums, kas izveidotu tādu dot iespēju izveidot vispārēju tādu sistēmu Latvijā, tas respektīvi jūs iziet pa mājas durvīm un kur jums ir jūsu konteiners priekšā un tad jūs varat šīs nevajadzīgās drēbes tur ievietot. Bet normatīvais regulējums tas nozīmē ko, ka mums vienkārši nav ar likumu prasība, ka ir jābūt, tas pietiek. Jā, jo 2025. Gadā jau būs obligāti, bet Latvijas iedzīvotāji ir pierādījuši sev kā ļoti aktīvu šķirotāju un praktiski katru nedēļu mēs saņemam zvanus par to, ka mēs arī gribam konteineru, bet diemžēl šīs iztrūkums normatīvajā regulējumā liedz mums izvietot vairāk konteinerus. Tātad trūkums ir normatīvajos aktos, bet kā ir ar pašu nodrošinājumu vai, teiksim, šo konteineru ir tik daudz, lai varētu nodrošināt arī, nu, lai cilvēkiem būtu tā iespēja, kā jūs teicāt, iznākt pa durvīm un arī lūk. Konteineri, protams, būs jāsaražo. Mēs esam aprēķinājuši, ka Latvijā nepieciešam apmēram 1000 konteineru. Papildus? Vispār kopumā. Nu, nav tāda precīza statistika, kas pateikt, cik ir tagad izvietot, jo, nu, kā es teicu, sistēmas nav, līdz ar to neviens neskaita un nezin, cik ir konteineri. Bet, nu, apmēram kaut kāda ceturtā daļa varētu būt. Un mēs jau sen jau zinām, ka tāda iespēja ir, ka var nodot, ir bijis šīs ziedošanas organizācijas. Tā kā es gribētu teikt, ka iedzīvotāji ir gatavi šai sistēmai. Varbūt to teorijas preambulu izstāstiet, kāpēc ir svarīgi vākt, šķirot atkritumus vai tie šausmīgi ilgi dalās dabā, viņi ļaunāk par plastmasu iznāk beigās. Es atvienos, jā, apģērbi un apavi, nu viss, kas uz tekstilu attiec. Mode, es gribētu nevis mainās, bet mode visu laiku atkārtojās, mēs zinām, ik papamēram 7 gadiem. Tad parādās kaut kas jauns, bet skapja mums nav bezizmēra. Es dažreiz skatos uz jums un domāju, cik jums liela skapja, jūs katru dienu mainat apģērbu. O, jūs piefiksēti īstenībā atkārtojās ļoti regulāri. Protams, es tā, nu, labi, labi. Tās joks, tas bet apmēram trešā daļa mūsu skapjos stāv bez izmantošanas. Un tad sliktākais variants ir tad, kad jūs izmetat sadzīvus atkritumu konteineros to, ko jums vairs nevajag. Labākais variants ir atdodat draugiem, kaimiņiem, radiniekiem, vienmēr izsaka līdzjūtību jaunākajiem bērniem, kuriem ir jānovēl kā vecāko bērnu drēbes, bet patiesībā tas ir ļoti labs veids, kā dot iespēju šiem tie apģērbiem nokalpot, tā teikt, līdz galam. Bet kāds ir šo tekstilu izstrādājumu jeb apģērbu un apavu liktenis, kas nonāk šajos konteineros, kur tie tālāk dodas, kāds ir to ceļš un liktenis? Tad es varu, teiksim, tā droši apgalvot, ka ja iedzīvotājs ir ielicis speciālajā konteinerā šo te savu nevajadzīgo apģērbu, apavus arī tekstilu izstrādājumus, tas tālāk nonāk uz šķirošanu, kuras tiek sašķirots, nu, apmēram 30 veidos – ziemas, vasaras, mētelis, jaka, blūzes, bikses un sadalīts pēc kvalitātes. Tātad ir jau gadās arī apģērbi, kas ir uz pakaramā ar cenu no veikala, kur cilvēks ir nopircis izpārdošanā un saprats, ka viņam nepatīk krāsa vai nav tas izmērs bijis, un tā ir noglabājies skapi. Nu, protams, arī ļoti zemes kvalitātes, kur ir izsmērēts pa dubļiem vai eļām, un tad ir vienkārši izmērts konteinerā. Nu, lūk, tiek sadalīts pa kvalitātēm, un tad tie, kas ir labākas kvalitātes, tie jau nonāk atkārtotai lietošanai, jo ne visi Latvijā var atļauties nopirkt jaunu apģērbu, vai arī tas tiek nosūtīts uz ārzemēm, kur arī tāpat pieprasījums ir pēc otrreizējiem apģērbiem. Nu, tad nākošais ceļš ir pārstrāde, tā gan vēl Latvijā nav attīstīta, tāpēc, ka, nu, mums jau pat nav sistēma ieviest, kur nu vēl pārstrāde, bet
Es esmu pārliecināts, ka būs pēc 5 gadiem. Nu, tad pats pēdējais ceļš ir tas, kas ir ļoti sliktas kvalitātes, tad tas nonāk atkrituma poligonā. Bet nu, es ceru, ka drīzumā būs arī iespēja sadedzināt un iegūt siltumu enerģiju, kas pēdējos gados ir palikusi ļoti aktuāla. Bet un tad manuāli tā šķirošana, pavisam tur cilvēks Pagaidām, ar savu roku darbu visu skatoties? Manuāli, jā, jo tomēr tā dažādība, kas no apģērbiem, nu, tāpat kā veikalā, tur ir ļoti liela. Un cilvēkam tomēr ir jāizvērtē, kas ir šajos konteineros ielikts. Bet nu, gan jau, ka nākotnē to darīs roboti. Un sakiet, lūdzu, ko nozīmē šī otrreizējā lietošana? Jums ir kaut kāda sadarbības partneri vai jūs sūtat uz kaut kādām sociālajiem dienestiem, kam jūs dodat šos apģērbus lietošanai? Tātad, jā, attiecībā uz šķirošanu ir sadarbības partneri, kas to dara. Un par dienestiem, jā, tie gan sociālie dienesti, ir arī tauriņa efekts, kuriem arī bija speciāls pasūtījums, ka viņiem vajadzēja tādas un tādas drēbes, tur, nu, iet runa par bērniem ar noteiktiem izmēriem, kur ir nepieciešams vai, piemēram, specifiski tur ziemas, vasaras drēbes, bet tas ir neliels daudzums. Lielākā daļa nonāk tomēr atkārtotai lietošanai vai no Latvijā vai no ārpus Latvijas robežām. Mēs pievienojām jau šos mašīnu izbraukumus, kas būs 10 Latvijas pilsētās sākot ar šodienu. Es pirms mēs varbūt atgādinām, kur un kā par to kā fāzi gribēju pārvaicāt. Tad šķirošanas ētika varbūt vai tehnoloģija. Kas ir jāizdara, kā jāsagatavo tā sava tekstila paciņa pirms to ievietot konteinerā? Jo mēs zinām, piemēram, plastmasas atkritumus vai kaut ko tādu. Nu, tur nevar arī piešņauktas, es atvainojos, salvetes mest vienkārši pie šķirojumā papīru, jo tas nav nekādā veidā tur pārstrādājums. Tieši tāpat arī plastmas ir jānomazgā no kaut kādas organikas, ja tur ir mērces virsū vai tamlīdzīgi. Jātīra daudz maz. Kā ir ar tekstilu? Vai tur arī tās caurās zeķes jāizmazgā pirms izmantot? Ļoti vienkārši. Caurās zeķes varbūt ne, tāpēc, ka caurās zeķes nu, īsti atkārtot lietot nevarēs. Bet, protams, ka vēlams būtu, kad apģērbs ir tīrs. Tas ir nu, teiksim, daudz maz vesels, jo tāpēc arī uz konteineriem ir norādes par to, ka lūdzu lietojumu apģērbu, to, ko varētu arī kāds uzvilkt mugurā. Bet, nu, kā es piepinu, ar eļām sasmērēt vai ar ķimikālajām vai slapju sapuvušu apģērbu, ja? Nu, tādu, protams, nevajadzētu ievietot konteineros. Āre, čer, bet tad ko tad ar to darīt? Jo es saprotu, ka to tekstilu visu tā kā savāc. Viena lieta, ka viņš ir grūti pārstrādājams, tad uz pārstrādi, jūs gan teicāt, ka Latvijā nav pagaidām pārstrādes iespējas, tad tas ir vairāk tāds lietojama pārstrādā, nu, prioritāra lietojama tekstilu. Vienmēr savāc, būs daļa atkritumu, nu, kas nonāk sadzīves atkritumu poligonā, jo kas nebūs izmantojama pārstrādai vai atkārtotai lietošanai. To labāk uzreiz mēst kopējos atkritumos. Jā, to uzreiz kopējos atkritumos. Mm-hmm. Kur? Tātad beigās 10 pilsētās, bet vai mēs, nezinu, ejam vienkārši cauri pilsētas ielām, ja tā ir tā pati Daugavpils aizkrauka Liepāja, vai tur ir kaut kādā mājaslapā? Internetā ir mājaslapa tekstils.lv, kurā jūs varat atrast informāciju gan par pilsētām, gan par laikiem, gan par konkrētām adresēm, gan arī vairāk informācijas par to, kas tad notiek ar šo tekstilu pēc tam, kad jūs esat ievietojuši šajā te konteinerā.